Re, viss ēters ir te. Bet mākslas dažādos apvāršņos mēs vēl turpināsim šobrīd gremdēties, kas saistīta ar dzeju, ar mūziku, lībiešu kultūru, tā skaitā. Interesanta kombinācija. Ilze zinās vairāk. Ilze, vārds tev. Labrīt, jā, tik tiešām pavērsim lībiešu valodas priekšskaru oriģināla mūzikā. Šorīt pie mums viesojas projekts Trīs krasti, kurā apvienojušies vairāki mūziķi – Elīna Ose, Staņislavs Judiņš, Kristaps Krievkalns, Austris Kalniņš un Ernests Mediņš. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau, kas tad pamudināja veidot šādu te projektu Trīs krasti un ko nozīmē Trīs krasti? Jā, tātad Trīs krasti vai Kolma randa mums ir, lai simbolizētu, teiksim, tas ir ļoti daudznozīmīgs vārds, katram tas varbūt kaut kas savs, bet nu, tāds kodols noteikti ir šeit trīs mūsdienu lībiešu dzejnieki, Valts Ernštreits, Baiba Damberga un Kārlis Pajusala, kuri ir tie, kas savu dzeju rada mūsdienās un to dara brīnišķīgi, lieliski ar abrīnojumiem stāstiem, un neskatoties uz to, kad ir tik maz cilvēki, kas runā šajā valodā, ir trīs izcili pasaules līmeņa dzejnieki. Jā, tātad lībiešu valoda ir Latvijas pirma iedzīvotāja valoda, tā ir iekļauta arī UNESCO apdraudēto valodu Atlantā. Vai ar mūzikas palīdzību, kā jums šķiet, ir iespējams šo te valodu saglabāt un varbūt pat atdzīvināt? Nu, mēs cerēsim, kad ar dziesmu mēs pirmkārt paši mācīsimies šo valodu un ļausim to sadzirdēt citiem un varbūt pat dziedāt līdzi. Un jā, nu, cerība liela. Katrā ziņā mūsu iedvesma arī noteikti ir Ernštreita dzimta. Man personīgi tie bija skolotāji Jānis Ernštreits Drīgas doma kora skolā un Līvu savienības vadītāji un arī man angļu valodas skolotāja Ieva Ernštreita, kur patiesībā mūsu sākotnē ir austri, sāka aicināt uz lībiešu notikumiem. Un tad tajā brīdī, kad bija pagājis jau pirmais koncerts, otrais koncerts, es sapratu, nē, nākamreiz es nākšu ar kaut ko, kas viņiem ir nozīmīgs un būtisks, un man ir jāveido kaut kas tāds, kas ir jauns un mūsdienīgs un lībiešu valodā. Jā, Elīna, kāda bija galvenā izaicinājumi mācoties lībiešu valodu un arī par mūziku vai sarežģīti komponēt mūziku ir lībiešu valodai? Jā, es no sākuma izstāstīšu par to pašu dziedāšanu, bet tā kā mums ir komponists pats uz vietas, tad būtu lieliski, ja viņš arī pastāstītu no savas puses. Protams, valoda bija ar citiem uzsvariem, un gan jo mūziku veidojot, tas man bija arī sarežģīti, tā kā viņā no sākuma iedzīvoties, es lūdzu Valtu Ernštreitu, lai ierunā šo te dzēju, un tad klausījos, kā tas skan. Un viņai padevos tam dzejas ritējumam. Un, protams, arī ieraksts, pats singls, kas mums ir ierakstīts, viņš arī taps ir sadarbībā ar Lībiešu institūtu un Valsts kultūra kapitāla fondu. Un, tā kā Valsts Ernštreits ir arī Lībiešu institūta vadītājs, tad viņš arī bija galvenais, kas man bija tāds palīgs, lai šis te ieraksts būtu kvalitatīvs, labs un kļūdas arī. Bija mazlietiņ, bet uzreiz tiks teikts uz studiju un labotas. Vēl īsi pirms kompozīcijas, tātad par šo te muzikālo veidojumu. Jā, cik interesanti vai izaicinoši bija šis te process? Tieši tā ir izaicinājums rakstīt valodā, kura principā ļoti maz kas saprat. Jā. Un kā jau Elīna teica, mēs prasējām Valtam, lai viņš ieruna diktafonā un tad klausījāmies. To valodu, un tā valoda arī iedvesmoja, un cilvēki valodam, mēs kopā pavadījām daudz laika ar tiem cilvēkiem, jā, un arī ar pārējiem dzēniekiem, un viņi arī jau ietekmē tas personības, to muzikālu materiālu. Jā. Šobrīd ļoti labprāt gribam dzirdēt jūsu radošo veikumu. Lūdzu. Rack.
Klusuma vārti veras un lībiešu valodā. Diezgan mūsdienīgā mūzikā. Tāds salikums arī